Ventspils startautiskais radioastronomijas centrs atrodas Irbenē, bijušajā padomju armijas karabāzes teritorijā. To apsaimnieko Ventspils augstskolas inženierpētniecības centrs. Zinātniskos nolūkos te darbojas 32 metru augsta pilnīgi grozāmā paraboliskā antēna RT-32, kas ir lielākā Ziemeļa Eiropā un 8. lielākā pasaulē, kā arī otra 16 metrīga antēna RT-16. Es uzskatu, ka diezgan būtiskais solis mums, sanāk tā, ka mēs esam radioastronomijas centrs, un pārsvarā tas, ko mēs darām, tas ir fundamentālā zinātne. Mazliet arī lietišķas lietas, un pašlaik arī mēģinām mūsu antenas virzīt uz citu jomu, satelīta komunikācijas. Šeit no vienas puses tas ir komerciāli pakalpojumi varētu būt, no otras puses arī diezgan interesanta zinātne un sadarbība gan ar Eiropas kosmosa aģentūru, Zviedru kosmosa aģentūru, citiem tie, kas laiš kosmosa misijas uz Mēnesi, uz Mars. Līgums paredz, ka Ventspils augstskola apņēmas nodrošināt antenu darbību un to uzturēšanu startautiski konkurentspējīgā līmenī. Kompānija Viretex sniegs pakalpojumus, bet Zviedrijas kosmosa korporācija apņemas piesaistīt nepieciešamas investīcijas un klientus. Šī Zviedru kosmosa korporācija, viņa ir viena no lielākajiem spēlētājiem satelīta komunikācijas jomā. Viņiem antenas ir pa visu pasauli, un līdz ar to viena no vietām, kuru viņi varēs izmantot, būs arī Irbene. Un līdz ar to Irbene varēs tad izmantot simtiem pavadoņu komunikācijā, kas ir nepieciešama visa veida komunikācija, visa veida pavadoņa. Tā būs daļa no tīkla, un līdz ar to, tā teikt, mūsu iespējas uzreiz ir tik lielas kā visas tas tīkls. Tas ir, pasaulē ir divas kompānijas, principā, kurām ir šī tik liela tīkla, un mēs būtu vienā no viņām. Tas ir ļoti liels sasniegums. Ventspils augstskolas rektors Andris Vaivads arī uzsver to, ka noslēgtais līgums ir iegums ne tikai novadam, bet arī Kurzemes reģionam un visai Latvijai. Galvenokārt mēs vēlamies atbalstīt kosmiskās zonas, kas dodas uz Mēnesi, iespējams arī nosēsties uz Mēnesi virsmas, un tā ir sagatavošanās fāze turpmākai Marsa izpētei un dziļā kosmosa izpētei. Mēs esam globāls tīkls un mums ir antenas visā pasaulē. Katra antena ir īpaša un dod pienesumu sabiedrībai. Un, protams, šīs abas antenas ir īpašas. Tās ir funkcionālas, atrodas labā lokācijā, kā arī te ir ļoti labi vietējie speciālisti. Ventspils startautiskais radioastronomijas centrs Irbenē tagad ir kļuvis par daļu no vienotā tīkla, un tas ir daudzu gadu darba rezultāts. Paredzams, ka palielināsies arī darba vietu skaits. Mums tomēr ir jādomā jau saulaicīgi par speciālistiem, kas šeit strādā. Un tāpēc jau kādu laiku Ventspils augstskolā tika īstenots projekts sadarbībā ar Eiropas kosmosa aģentūru, lai īstenotu studiju kursu, kurā varētu apmācīt šādus speciālistus. No kosmosa aģentūras mēs saņemam prasības, kas šajos kursos būtu jāiekļauj, un tādā veidā arī fakultāte iesaistās, arī lai šeit Irbenē notiktu šīs, kā jau teicu, komerciālās aktivitātes, mēs atbalstam no izglītības puses. Irbenes antenu infrastruktūra ir īpaši piemērota Mēnesi misiju, starpplanētu un dziļā kosmosa misiju atbalstam, kā arī citām sarežģītām misijām. Pasaulē šādu infrastruktūras objektu, kas spēj nodrošināt satelītu komunikāciju pakalpojumus, nav daudz. Tā padarot Irbeni īpaši pievilcīgu šajā industrijā. Startautiskais ziedu paklāju festivāls Ventspilī ir viens no krāšņākajiem pilsētas svētku notikumiem. Tas pagaidām ir vienīgais tāda veida pasākums Latvijā. Un ik gadus tajā piedalās profesionāli floristi un amatieri ne tikai no Latvijas, bet arī no dažādām Eiropas un pasaules valstīm. Startautiskā ziedu festivāla organizators Ventspils labiekārtošanas kombinācija ziņo, ka pieteikšanās uz šī gada festivālu pagarinās līdz 15. jūlijam. Tāpēc tiem, kuri vēl nav paspējuši, ir iespēja pieteikties. Šogad 21. Ziedu paklāju festivālā Ziedu virpulis būs daudz jaunumi. Pirmo reizi ziedu paklāju būs skatām Ventspils centrā, lielajā laukumā. Kopējais festivāla balvu fonds ir 1600 eiro. Festivāla laikā visiem dalībniekiem tiks piedāvāts bezmaksas naktsmājas Ventspilī, kā arī ielūgums uz svētku lielo pasākumu Reņķa dārzā. Piedalīties aicināti gan profesionāļi, gan floristi iesācēji, un visi, kuriem interesē floristika, kā pieaugušie, tā bērni. Maksimālais dalībnieks skaits vienā komandā ir 5 cilvēki. Noteikumi paredz, ka katrai komandai 23 stundu laikā jāizveido viens tēmai ziedu virpuls atbilstoši taisnstūra ziedu paklājs. Paklāja izmērs noteikts 2x3 metri, un tā augstums nedrīkst pārsniegt 70 cm.
Precīzāka informācija par festivālu pieejam Ventspils labiekārtošanas kombināta mājaslapā www.vlk.lv. Jautājums par festivālu norises kārtību var iesniegt arī elektroniski vlk@ventspils.lv vai zvanīt pa tālruni 363-22747. Ventspilī topošajai ražošanas ēkai Ganība ielā 99 svinīgi atzīmēts pāru svētki, un būvniecības termiņi ir tiešām rekordīsti – 1-7 mēneši, jo šajā gadā jāpabeidz Eiropas Savienības līdzfinansēšanai iesniegtais projekts. Šī ir vieta, kas nākotnē plāno pilsētai dot līdz 45 jaunām darba vietām. No 2000. Gada būvēt ļoti daudz rūpnistiskās ēkas, bet visas ēkas tika izbūvēt pa brīvos pārvaldes kā pasūtītājs. Šī ir unikāla tā, ka šī pirmā ēka, ko pašvaldība būvē. Līdz ar to komunālā pārvalde? Jā, nu pasūtītāja funkcijas mēs veicam šī Ventspils osti kā īstais pasūtītājs. Nevis nejauciet ar brīvos, bet Ventspils osta kā pasūtītājs ir, jā. Un tā ir pašvaldības iestāde, un, protams, viņiem šāda kapacitāte nav, un tāpēc tādēļ Ventspils komunālā pārvalde veic pasūtītāja funkcijas Ventspils ostas vārdā, un būvējam pirmo rūpniecisko ēku, kas ir 2400 kvadrātmetru apmērā, un būs šeit no nomas telpas jauniem nomniekiem, jo telpas ir universālas, ir faktiski var izmantot jebkuram nomniekam, tas ir angāra tipa ražotne ar biroja telpām, kas faktiski der jebkuram komersantam. Pilsētā ir ļoti svarīga uzņēmēja darbības attīstība, un tagad ilgāku laiku, varētu teikt, nav būvētas jaunas ražošanas ēkas, jo brīvosta ar šīm lietām vairs tā kā nenodarbojās. Ventspils osta organizēja izsoli par nomas telpa iegūšanu. Šeit bija divi pretendenti bija, un viens no tiem pretendentiem, kas uzvarēja, tas bija Asperaid. Līgums viņam noslēgts ir 10 gadiem, ar iespēju līgumu pagarināt. Ēka sadalīta it kā tāds, tā kā tā dvīņu ēka, būtu it kā divas telpas vienādas, pilnīgi simetrisks, un arī ofisu daļa. Tātad šeit var inženieru tehniskais personāls atrasties, kas izstrādā, teiksim, datoru programmas priekš tām iekārtām, un pašā ražotnē tiks montēts iekārtas. Mūsdienu prasībām atbilstoša infrastruktūra īsos termiņos uzbūvēs SIA pilsbūve, kam šobrīd ir laba reputācija ar spēju termiņos un kvalitatīvi realizēt lielus un sarežģītus projektus Ventspilī. Darba organizācija tiek organizēta tiešām augstā līmenī šeit, viss plānošanas jautājums iknedēļ, kas notiek. Nu, es ceru, ka arī mēs tā arī izdarīsim, ka rudens pusē, kas cāļi skaita rudenī, tad arī vēka būs gatava. Karkas reāli ir samontēts, tagad sākās jumta konstrukcija montāža, un ēkas lielums būs 2400 kvadrātmetru liels, un nomnieks, kas šobrīd ir izsolījis un iegūst tiesības apsaimniekot šo ēku, ir SIA Espired, kas no augsto tehnoloģiju parku pārvēnu pārnāks uz šīm telpām. Ganība ielā 99 atradīsies arī divas autostāvvietas, un visam jābūt pabeigtam līdz 31. decembrim. Projekta kopējās izmaksas nav mazas – 4,3 miljonu eiro, no kuriem 2,41 miljonus tiks uzdāvināts no ERAF projektu finansējuma. Baltijas čempionātā lokšaušanā Ventspilī bija ieradušies sportisti no Igaunijas, Lietuvas un Latvijas. Ventspili pārstāvēja 11 kluba Odisejas lokšāvēja treneri Viktora Apsjuka vadībā. Šī sporta veida Latvijas zvaigzne Dāvis Blāze šajā reizē izcīnīja bronzu olimpiskajā lokā, piekāpjoties Igaunim Martam Onū un Modestam Šļauterim no Lietuvas. Dāvis tikko bija atgriezies no Eiropas spēlēm, kas notika Krakovā. Sacensības, nākamais līmenis, kādās es vēl neesmu bijis, ļoti laba pieredze. Šāvu tīri ok, varbūt turnīrā nepaveicās, jo šāvu pret šveicieti. Visi cīnījāmies līdz šūtofam, bet šveicietim paveicās, jo trāpīja tuvāk deviņnieku centram nekā man. Kad sāku jau cīnīties par medaļām, jau gribēju arvien vairāk Eiropā izcīnīt, tad jau pasaulē un tad jau gribu tikt uz olimpiskajām spēlēm. Tāpēc tas jau ir izveidojis kā tāds profesionāls. Sieviešu konkurence olimpiskā loka klasē Ventspilniece Kintija Laima Trinkūna iegūta 4. Vietu. Āna Savčuk izcīnīja zelta kompaktloka klasē starp meitenēm, bet Sanita Lasmani iegūs sudrabu. Starp vīriešiem 4. Vieta Aleksandram Titovam. Laika apstākļi šajā reizē nebija diezko piemēroti šim sporta veidam. Pūta spēcīgs vējš, ar ko šāvējiem nācās rēķināties, lai trāpītu mērķi.
Ļoti, ļoti spēcīgs vējš. Un kā vajag šaut, ja ir spēcīgs vējš? Nu, ja jātrāpa centrā, šaujam nedaudz pa kreisi, apmēram tā. Nav viegli. Vējš ļoti stiprs, bet neko nevar darīt, jāšauj. Un ja vēl lietus, nu ko padarīsi? Līgaunijas bieradušies loka šāvēji no vairākām pilsētām un vairākiem klubiem. Treneri Leila Kuka saviem audzēkņiem rādīja, kā aprēķināt bultas lidojumu ņemot vērā vēja virzienu, kā koncentrēties un parādīt labu rezultātu. Pati Leila ar loka šaušanu sāk nodarboties pirms 60 gadiem. Viens treneris no Pērnavas devās uz Ukrainu un atveda pirmos lokus. Un tā mēs sākām un turpinām. Tagad ir apmēram 30 audzēkņu. Tas ir normāli, jo šis sporta veids tomēr prasa naudu, un loki kļūst aizvien dārgāki. Sacensībās startēja arī sportisti ratiņkrēslos. Jānis Kants no aizputas trenējas jau 9,5 gadus. Sākumā šāvis ar neaprīkoto, bet tagad ar olimpisko loku. Braucu 14. jūlijā uz Čekiju, uz pasaules čempionā. Wow. Jā, tā kā es domāju, diezgan labi. Ir cerības tur kaut vai desmitniekā kļūt? Nu, redzēsi, tur visi stiprākai pulcēsies, jācer to labāko. Mums būs atsevišķi ratiņieki. Tagad ar veseliem mēs šaujam Latvijā, jo nav, jo mēs neesam Latvijā daudz, ne? Un tur būs sadalīts klasēs, tur man būs vēl tā klasifikācija, kurā grupā es šauju, tur ir stiprā grupa un tā kā traumām vairāk. Jaukto pāru komandas sacensībās olimpiskajā klasē otro vietu iegūva Dāvis Blāze un Kintija Laima Trinkūna. Kompaktloku klasē pirmā vieta Sanitai Lasmanei un Aleksandram Titovam, bet otrajā vietā Anna Savčuka un Kaspars Luters. Jūras svētki ietvaros Ventspils pludmales volejbola stadionā notika turnīra Latvijas pludmale 2023 kārtējais posms. Sacentās 10 komandas, kuras bija sadalītas divās grupās. Šajā čempionātā nevar piedalīties Latvijas pludmales volejbola top 10 komandas. Uzvarēja Kristers Niks Ērglis un Kristers Mucenieks. Otrajā vietā Roberts Mežals un Gints Seduls Liepāja aizpute. Trešajā Dāvis Andersons un Toms Talbergs. Pēc labākā trīnieka sekoja Elvijs Taujenis un Sergejs Kozlovs. Godalgoto vietu ieguvējiem pasniedz sponsors arūpētās naudas balvas un dāvanas. Sacensības organizēja Ventspils volejbola klubs sadarbībā ar organizāciju Latvijas pludmala, bet finansiāli atbalstīja Ventspils pašvaldība. Ventspilī pludmales volejbols kļūst aizvien populārāks. Pirms dažiem gadiem šī sporta veida attīstīšanai tika iekārtot 9 laukumi, un tie ir pieejami visiem, kas vien vēlas uzspēlēt pludmales volejbolu.